E-veselības datiem iedzīvotāji var piekļūt tikai ar e-parakstu. Šādām izmaiņām bija paredzēts stāties spēkā jau 2017. Gada 1. Janvārī. Tomēr tā kā krietni populārāk izrādījās banka izveidotie identifikācijas rīki, termiņš daudzkārt pārcelts. Arī šogad termiņš kārtējo reizi pārbīdīts. Tagad uz 2024. Gada sākumu. Šī ID karte ir drošāka un tajā pašā laikā mēs arī vērsām uzmanību, ka vēl visiem tas nav pieejams. Ir vesels projekts un programma, kādā veidā informēs, palīdzēs, lai varētu vieglāk un kā saka, nesāpīgāk pāriet ar šo sistēmu. Kaut kam, protams, jāatzīst, arī internet bankas ir ļoti ērts veids, bet šobrīd tieši no banku puses mums nav šī atbalsta. Kopš gada sākuma internetbanku rīki vairs nedar tieslietu elektroniskajai sistēmai e-lieta. Galvenais iemesls pārējai ir tas, ka e-parakstam ir valsts piešķirs kvalificēta identifikācijas rīka status, taču banku rīkiem tāda nav. CertLV eksperts Kristians Teters norāda, ka nebūtu pareizi apgalvot, ka valsts piešķirtais status nozīmē lielāku drošību. Tomēr tas dod garantiju, ka valsts identifikācijas rīku regulāri auditēs un uzraudzīs, lai pārliecinātos, ka tas atbilst drošības prasībām. Ja man kā ekspertam būtu jāatbild, es domāju, ka būtu jāiet kvalificētās elektroniskās identifikācijas virzienā, bet, nu, kā jau es minēju, tas būtu lēmums ir e-pakalpojumu sniedzējiem, izvērtējot riskus attiecīgi savam e-pakalpojumam. Gan valsts ieņēmuma dienas, gan valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra atbildēja, ka pēc pašu iniciatīvas e-lietu un e-veselības piemēram nesekos, jo vēlas, lai iedzīvotājiem būtu vairāk veidu, kā pieslēgties pakalpojumiem. Kaut gan pēdējos gados e-parakstu un telefonu versiju e-paraksts mobile lieto arvien vairāk cilvēku, statistika liecina, ka internetbanku rīkus joprojām izmanto krietni biežāk. Valsts izveidotajā vienotas pieteikšanās modulī, ko lietotāja identificēšanai lieto Latvija.lv un citi valsts portāli, šogad janvārī 2,6 miljonus reižu izmantot internetbanka, savukārt 500 000 reižu e-paraksta veidi. Tomēr vismaz daļa banku par šādu popularitāti nepriecājas. Banka izveidotā Finanšu nozars asociācija pauž, ka internetbanku rīku lietošana valsts portālos bijis tikai pagaidu risinājums, kas pamatīgi ievilcies. Tomēr bankas ir finanšu pakalpojumu sniedzēji un šobrīd mēs nodrošinām daļai arī identifikācijas pakalpojumu sniegšanas, kas nav īsti ne banku tāds specifiska darbība un tikmēr paralēli jau pastāv patiešām juridiskie subjekti, kas piedāvā šo pakalpojumu, līdz ar to būtu tikai loģiski pāriet. Tas process notiks dabīgi, kad mēs pāriesim uz šiem kvalificētiem līdzekļiem un pakāpeniski atteiksimies arī no šiem banku līdzekļiem. Par digitālo pārvaldi atbildīgā ministrija piekrīt, ka valsts paļaušanās uz bankām ir kļuvusi tām par slogu. Tomēr ar pārēju valsts nesteiksies, kamēr bankas nespiedīs to darīt. Es domāju, ka nu, bankas arī līdz apzinās šo te viņu būtisko lomu, tāpēc šobrīd nekādu šādu te, teiksim, tādu kardinālu uzstādījumu nav, bet ir jāpaskās, mums jāizveido šī te bāze, jānodrošina iedzīvotājiem šo te kvalificēto līdzekļu pieejamību. Es domāju, ka tajā brīdī bankas sāks, teiksim tā, jau vairāk un uzstājīgāk runāt par šo te pārslēgšanos. Šobrīd mēs esam sarunu procesā. Lielai daļai internetbanku lietotāju pārēja būtiskas problēmas varētu nesagādāt, ja drīzumā kvalificētā rīka statusu iegūs arī Smart ID. To lieto Svedbank, SEB un Luminor, taču ne Citadeles klienti. Smart ID izstrādātājs firma SKID Solutions statusu cenšas iegūt jau vairāk nekā 3 gadus. Kad tas būs iegūts, ar Smart ID varēs piekļūt valsts pakalpojumiem bez banku starpniecības. Mums pašiem tas ir, nu jāsaka, vairāk tāds pašapliecināšanās status, bet galvenais jau, protams, ir mūsu lietotāja ērtībai, kad lietotāji, kas ir pieraduši izmantot Smart ID, beidzot to varēs izmantot arī līdzīgi visos portālos, tāpat kā e-paraksts mobile, un galvenais ir šī tā Latvija.lv, kad tur būs iespēja izmantot. Statusu piešķira aizsardzības ministrijas paspārnē esošā digitālās drošības uzraudzības komiteja. Tās vadītājs ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons stāsta, ka lēmums par statusu Smart ID faktiski jau ir pieņemts pagājušajā nedēļā. Tomēr pilnībā process vēl nav noslēdzies.
Tika dodas arī laiks novērst tās nelielās nepilnības, ko attiecīgi auditori bija konstatējuši. Un atbilstoši šim lēmumam, tad arī pēc 3 mēnešiem komisija vēlreiz sanāks un izskatīs, vai tad ir novērstas tās tie mazie problēmu jautājumi, kas bija konstatēti. Garisons stāsta, ka izmaiņas veidā, kā līdz šim iedzīvotāji piekļuvuši e-pakalpojumiem, nesīs arī stingrāka kiberdrošības politika. Drīzumā valdība skatīs jaunu nacionālās kiberdrošības likumu, kas balstīts nesen pieņemtā Eiropas Savienības direktīvā. Rezultātā paplašināsies jomas, kuru IT infrastruktūru valstīm īpaši jāsargā. Garsons norāda, ka visas valsts IT sistēmas un datu bāzes tiks klasificētas pēc to nozīmīguma un svarīgākajām pieeja būs tikai ar kvalificētajiem identifikācijas rīkiem. Vai tas var būt, piemēram, VID-EDS sistēma vai SAA pakalpojumi, kā būtu šajos gadījumos? Ja, nu, šī pārēja notiks pakāpeniski un šeit arī ir iesaistīts arī drošības iestādes, kas arī vērtē šos te pakalpojumu nozīmi teiksim, un to datu, kas šajās te sistēmās tiek. Bet tas varētu būt ne tikai valsts sistēmas, tās ir tikpat labi varbūt arī privātās sistēmas, kas satur teiksim, kritiskos datus.